Re! Viss ēters ir te! Tuvojoties saulgriežiem, dienas kļūst arvien īsākas, un mums visiem tik ļoti gribas vairāk gaismas un vairāk sirsnības. Jānis Šipkevits ir izziņojis savu solo projektu Šipsī koncertu siltā gaismā. Nākamā gada, 14. un 15. februārī, tie izskanēs Latvijas Nacionālajā teātrī, solot klausītāju dvēselēs ienest siltu gaismu par godu visiem mīlētājiem un pēc mīlestības izslāpušajiem. Bet Šipsī ir piemēram šorīt studijā. Labrīt, Jāni. Labrīt. Labrīt, dāmas. Kāds tev ir šis Ziemassvētku gaidīšanas laiks? Diezgan trauksmains, ražīgs un, protams, pārdomu pilns par to, kāds ir bijis šis gads. Es domāju, šo ir ļoti grūti salīdzināt ar jebkuru citu, jebkuru mūsu dzīvēs, bet tāpat laikā tā apņemšanās ir dot kaut kādu savu mazo pilienu tai okeānā, kas var aizskalot to, varbūt arī, jā, rūkto un gaužo pieredzi, kurā mēs esam visi izgājuši cauri. Skaidrs, ka šis gads ir, protams, ļoti emocionāli arī sarežģīts mums visiem, bet, man liekas, ļoti svarīgi šādā brīdī arī domāt par to labo un turēt to gaišo sirdī un prātā. Kas ir labākais šajā gadā, kas ar tevi notika? Es pagājušu nedēļu biju uz savā bērna pirmo bērndārza sapulci kā tētis. Un es tiešām gāju pats ar tādu mugursomu caur sniegam, un es domāju, ka ārpēc, pa kuru laiku vienkārši es pats jūtos joprojām kā skolnieks, kā cilvēks, kurš tikko ir iesācis to dzīvi tā kārtīgi dzīvot. Un te jau, jā, te jau pilnīgi jauna loma, un tas bija ļoti, ļoti forši, un tā bija silta sajūta. Parasti ir tā, ka ģimenēs ar maziem bērniem svētku laiks ir tāds ļoti, ļoti īpašs, kad pieaugušie savus darbus noliek malā un tiešām tā svētku noskaņa ir tiek radīta bērnu dēļ. Kas ir jūsu īpašās tradīcijas, ja drīkst jautāt? Tās sāk veidoties, jo mums ir divi mazi ķipari mājās, vienam ir pusotrs, otram trīs ar pusi, un līdz ar to tas, protams, ir moments, kurā tu centies arī pats sev definēt, kas ir tas svarīgais, ko tu atceries no bērnības, ko tu nesi līdzi joprojām gada nogalē, sasildot sevi, tā kā mierinot sevi, varbūt kādreiz, kad šķiet, ka viss ir tā kā pajucis un tu vairs vispār nevar savākt savu dzīvi kopā, tad, protams, bērns ir tas, kura priekšā tu sagrupējies, tu saproti, ka īstenībā tu daudz vairāk vari, nekā tu kādreiz varēji, un svētki, protams, ir tāds laiks, kurā tu pats esi tas Ziemassvētku vecītes vārdu visplašākajā nozīmē. Bet mēs šorīt esam satikušies, tāpēc, lai runātu arī par februārī gaidāmajiem koncertiem siltā gaismā. Tur skanēs gan tava oriģināla mūzika, gan arī skaistākās melodijas, ko radījuši tādi cilvēki ar lielajiem burtiem, Ivans Kalniņš, Keita Buša, Pīters Gebriels. Mazliet par to, kā šī koncerta programma tapa un kāda tad noskaņa valdīs? Šī noskaņa un programma, protams, ir saistīta ar to, kas notika pagājušajā aizgājušajā augustā. Un tie bija mani lielie koncerti, kas bija dzimšanas dienai veltīti. Un tomēr palika tāda ļoti būtiska manis daļa, kur stāsta līniju. Es nepaspēju izstāstīt, jo tas viss bija liels un tas viss bija tāds krāšņs un kā jau dzimšanas dienā. Man šķita, ka šoreiz ziemā satiekoties Nacionālajā teātrī, kurš ir ļoti, ļoti, protams, tā ir svinīga telpa un ļoti būtiska mums visiem, taču arī ļoti personīga un tāda silta. Es vēlējos sasaukt visus uz tādu viens pret viens satikšanos. Un es tiešām ļoti gaidu. Man tā ir ļoti būtiska muzikāla šķautne, kuru es vēlos piedzīvot kopā ar cilvēkiem, kas būs tur un varbūt būs atveduši sev kādu ļoti būtisku cilvēku, kas ir vai dzīves biedrs, vai mamma, vai omīte, vai kāds vienkārši cilvēks, ar kuru ļoti gribas pabūt kopā. Kas ir tā siltā gaisma, ko tu gribi iedegt citos? Es ceru, ka tas nav banāli, bet tā ir cerība. Un, manuprāt, tad, ja tev ir cerība, tev ir motivācija. Un, ja ir motivācija, tā ir vispār jēga dzīvot. Un bez tā pārējām visam ir diezgan maza nozīme. Ko mēs dzirdēsim šorīt? Siltā gaismā sauc šo koncertu. Un jā, siltā gaismā ir tā gaismas temperatūra, kurā es cenšos būt un kurā es aicinu arī jūs visus viesoties pie manis. Es gan. Tā.
Siltā gaismā, pirmā satikšanās. Siltā gaismā, pāri pagalmam pie manis atnāks. Pāri pagalmam pie manis atnāks. Piedošana skaistā, siltā gaismā. Siltā gaismā, miers ir apkārt mums un gaisā. Brīnums dzirksteļo te gaisā, piedošana laistās siltā gaismā. Siltā gaismā mana sirds tā beidzot acis atver. Mana sirds tā beidzot acis atver. Piedošana skaistā siltā gaismā. Siltā gaismā, tumsā man par dusmām stāstā. Siltā gaismā, tālus un sreitā kārei pēc klāstā. Tālus un sreit kā pēc klāstā, piedošana skaitā. Arī tumšā gaismā. Es pazūdu siltā gaismā. Man ir bail sākt runāt un pārtraukt šo maģiju, kas uzvirmoja gaisā. Paldies par siltumu, paldies par gaismu. Paldies jums.